Labrīt! Šodien mums 24. lekcija. Ir vienreiz jau tā bija, šoreiz arī ir interesanti, kā mēs iesāksim ar meditāciju. Tāpēc par augstu mēs runāšu vēlāk. Bet tagad tātad es izstāstīšu dažus terminus par meditāciju. Tik, cik jūs atceraties, tātad mums meditācijas nosaukums tāds arī ir, veseļu daļu sakārtošana un apvienošana vienotā veselumā. Un mēs izgājām pirmo līmeni, otro līmeni un trešo līmeni. Un šajos trijos līmeņos, ja atceraties, mēs kārtojām šeit savu dvēseli šajā inkarnācijā, šeit savu dvēseli pa visām inkarnācijām, kādas mums katram ir bijušas, tik cik ir bijušas. Un šeit uz planētas Zeme. Un šeit arī tās, kas ir bijušas ārpus planētas Zemes, ja tādas ir. Gribu vēlreiz atkārtot, ka būtu vēlams, vismaz katru meditāciju iziet vienu reizi, tas ir skaidrs, bet minimums katru meditāciju iziet 9 reizes, jā. Bet tas vēlamais vai ideālais, kas būtu vajadzīgs, ir pirmo līmeni 9 reizes, otru 18 un trešo 27. Tas, kā viņas iet, kādā secībā un kādā laikā, tas ir katra brīvs iekšējais impulss, jo mēs vairs šobrīd lineāri, ne tikai lineāri, bet mēs jau sfēriski darbojamies, līdz ar to šo te apjomu jūs varat iziet. Varbūt, vienīgais, ko es varbūt ieteiktu, vienu meditāciju vienu dienā, kad dienā nepaņemt vairāk, ja? Jo vajadzētu izgulēt nakti, kur tas apstrādājas, kur tas sakārtojas. Līdz ar to, tie ir vismaz, kā saka, 2 mēnešu laikā, tas ir ātrākais, ka to var izdarīt. Bet, principā, jūs to varat iet gada laikā, jūs to varat iet 20 gadu laikā, jūs varat iet visas dzīves laikā. Jūs varat iet sfēriski, šodien šito ritā, to parīt to, aizparīt to, tad atkal 3 reizes šito, tad 4 reizes šito, tad atkal to. Galvenais ir pierakstīt tā, lai gala rezultātā vismaz šitik daudz sanāk. Ja? Var iet arī vairāk. Es uz to brīdī izgājis gan šito 9, gan šito 27, bet šitā man bija mazliet vairāk, vai 8, vai 19, vai 20, vairs neatceros, man pierakstīts. Tā kā tas ir tas, ko es vēlreiz uzsveru gan jums, gan visiem tiem, kas skatās internetā, lai būtu izpratne, ka to var iet brīvi, gan secīgi brīvi, gan laikā brīvi. Tātad varētu teikt, ka šeit bija pirmais posms, pirmie 3 līmeņi, un tie, kas varbūt vairāk ar Hellingeru, tie zina, ka ir, vai arī no ezoterikas, ir garīgā vertikāle, un tad ir materiālā horizontāla, ir blīvums un enerģijas. Tad šis, varētu teikt, ir garīgā vertikāla, kas uz augšu, ko mēs izgājām. Tad mums vajadzētu iziet arī to pašu pa horizontāli. Un no Hellingera mēs zinām, ka inkarnācijas mums atspoguļojas mūsu dzimtā. Un pirmais, ko parasti cilvēkiem ir grūti pieņemt, kad kādā no dzīvēm jūs esat bijis līdzīgs tāds, kāds ir jūsu tēvs, kādā no dzīvēm jūs esat bijis līdzīgs tāds, kāda ir jūsu māte. Ja? Un šobrīd, kāpēc es saku līdzīgs, nevis tieši 100% tāds pats, jo tas ir tas aspekts, teiksim, no jūsu vecākiem, kuru jūs saskarē redzat, to jūs tagad atstrādājat, jo tas kādā no jūsu inkarnācijām nav bijis atstrādājies. Vai jūs neesat to paveikuši? Līdz ar to šodien, kad ir 4. līmenis,
paliek tie pamata termini tādi paši, kā jau jūs zināt, ir sagatavošanās vieta sākumā, ja, uz kuru mēs dodamies. Ir sirds telpa, mana sirds telpa, kurā es strādāju, kurā es darbojos. Sirds telpā katram ir viņa iekšējā saule. Un tad, lai jums nenosina, ja šeit termins vai objekts, par kuru mēs runājām, bija mana dvēsele, manas dvēseles daļas, tad šeit 4., 5. un 6. līmenis, tajā būs objekts mana dzimta, manas dzimtas dvēseļu daļas. Ja? Mana dzimta, manas dzimtas, dvēseļu, daļas. Tas nozīmē, ka tātad mēs strādājam ar to, ka es šajā inkarnācijā, tātad 4. līmenis būs, ka es šajā inkarnācijā esmu dzimis. Katram mums tur ir tēvs māte, tālāk. Un tā dzimt uz atpakaļ. Laikā, protams, ka viņi šeit ir visi atpakaļ. Bet tā ir tā dzimta, kas ir man šajā reinkarnācijā ar šo vārdu, ar šo uzdevumu. Un šai te visai dzimtai, ja, manai dzimtai šajā reinkarnācijā, arī var būt šīs dvēseļu daļas kaut kur atdalījušās, tās, tad viņas, kur kaut kur ir atdalīšana. Ja. Mēs ejam vākt kopā. Reizāk sakot, mēs ejam kopā katrs. Un tā būs tā pirmā daļa. Un otrā daļa, tieši tāpat kā arī pirmajos 3 līmeņos, kad kaut kur citās dzimtās, ka pie mums, ja pie mūsu dzimtas, ka mūsu dzimtai ir kaut kur iemaldījušās, ko nozīmē iemaldījušās, pie konkrētiem apstākļiem palikušas citu dzimtu dvēseļu daļas, kuras tad mēs atdosim. Tā būs otrā daļa. Princips tāds pats kā pirmajos 3 līmeņos. Vienkārši šobrīd mēs strādāsim horizontālā, jeb materiālā, jeb līvajā līmenī ar konkrētu savas dzimtas dvēseļu daļām. Nu tā, mēs savācam. Tā mēs ejam pakaļ un savācam šīs. Vai plus mīnus tagad ir skaidrs? Ja? Ko un kā? Tāpat es runāšu, principā tāds pats formāts kā pirmajās 3, ja, tikai lai es atrastu, ka ir mana dzimta un šajā reinkarnācijā. Tā. Nu labi. Vai ir kādi jautājumi tik tālu? Tikai secinājumi. Tikai secinājumi, ja? Ja visu šo kā vendeta, tā ir tā attiedība, starp dzimtām, ka te viens otru vēlēm, tad visu to izpildēt, un tā var izvairīties. Visi vairīties, bet to sakārtot. Nu jā. Man tā šķiet, ne? Izlīdzprot un sakārtot. Nu, tāds arī tas mērķis mums. Sakārtot un apvienot, jā, savas dzimtas dvēseļu daļas, lai viņas tur ir vietā, jā, un atdot svešā.
Tā kā tagad 2-3 minūtes pauze, iekārtojamies un tad meditācija. Tad tagad sāksim meditatīvo daļu. Un sākumā, kā vienmēr, nodomu izteikšana, jeb afirmācija. Tāpēc tagad varat atkārtot aiz manis skaļi, vai mazliet klusāk, vai čukstus, izsakot vārdos. Es, kosmos, debesis un zeme, saule, daba, visaugstākais kosmiskais radītāji. Mans augstākais es, mana dvēsele, mans fiziskais ķermeni, visi gaismas un mīlestības spēki, eņģeļi un prieks. Es lūdzu un dodu atļauju, lai manas šīs inkarnācijas, manas dzimtas visas dvēseļu daļas tagad ir sakārtotas un apvienotas vienotā veselumā. Maksimāli harmoniski, visu un katra augstākajam labumam, saskaņā ar kosmosa kārtību. Pateicos. Tagad sajūti sevi. Tad lēnām atslābini savus fiziskos muskuļus ķermenim. Iekārtojies ērti. Atbrīvo savu fizisko ķermeni tā, lai par to nav jādomā. Vari pievērt vai aizvērt acis, un tad sajūti vēlmi atslābināties. Atbrīvojies. Tad atceries par savu sagatavošanās vietu. Un šobrīd savā iztēlē dodies uz turieni, uz savu sagatavošanās vietu. Tā var būt ērta un patīkama telpa vai dabas nostūris. Varbūt pļavā, mežā, varbūt kalnos, varbūt pie jūras. Tas var būt arī pie kamīna. Svarīgi, lai tu tajā jūties ērti un patīkami. Jo tā ir tā vieta, kurā tu esi atslābinājies un atbrīvojies. Varbūt tā ir saules pielieta, varbūt ēna. Šajā vietā tu atpūties. Tu esi mierīgs un atslābinājies
un tu piepildies ar spēku pirms sava darba. Vēl mirkli uzkavējies šajā vietā. Piepildies ar gaismu, ar siltumu. Piepildies ar spēku un ar enerģiju. Tad uzsmaidi pats sev. Uzsmaidi arī savai sagatavošanās vietai, savai apkārtnei. Tā, lai smaids atstarojas apkārtnē, un tu pats to sajūti, kā prieku, kurš tevi piepilda, apņem tevi, atbalsta un palīdz. Tagad, kad esi sajutis šo prieka piepildījumu, pievērs uzmanību savam sirds apvidum, savai sirds čakrai, jeb sirds enerģētiskajam centram. Un tad mierīgi, droši un pārliecināti dodies uz savu sirds telpu. Tava sirds telpa ir pietiekoši plaša, silta un gaiša. Vari sajust vai paskatīties, kāda tā izskatās. Varbūt tāda pati kā pagājušo reizi, varbūt izmainījusies. Pavēro un uzsmaidi savai sirds telpai. Sasveicinies ar to. Tad droši dodies iekšā, uz pašu telpas centru, kur telpas vidū atrodas tava iekšējā saule, jeb gaismas sfēra vai avots, kas izstaro gaismu un siltumu. Sasveicinies arī ar viņu. Un tad, kādu brīdi stāvot, atceries savu nodomu, ar kuru tu atnāci. Tas ir sakārtot un apvienot savas dzimtas dvēseles daļas. Tāpēc tagad, skatoties savā iekšējā saulē, domās vai čukstus, izsaki vienu vārdu – lūdzu. Un tagad pavēro, kā no tavas iekšējās saules iziet gaismas stari. Tie aiziet tālumā uz dažādām pusēm, uz dažādiem notikumiem, kuros kādreiz atdalījās kāda tava dzimtas dvēseles daļa. Stari aizstiepjas pāri laikam un pāri telpai, nonākot tieši tur, kur bija sāpīgā pieredze. Tagad gaismas stari ir savienojuši tavu sirds telpu ar tavas dzimtas dvēseles daļām. Un tagad
arī tu pats dodies pa vienu no šiem stariem pie vienas no savas dzimtas dvēseles daļām. Kad esi pietuvojies pie dzimtas dvēseles daļas, uzsmaidi tai un sasveicinies. Mirkli pastāvi, pavēro, un tad domās vai čukstus izsaki. Manas dzimtas dvēseles daļa. Ir pienācis laiks sakārtoties un apvienoties. Es lūdzu tevi, nāc. Un tad, kamēr dzimtas dvēseles daļa sadzird tevi un klausās, tikmēr pievērs savu uzmanību tai vietai vai cilvēkam vai notikumam, kurā atradās dvēseles daļa. Lai kas arī tas būtu, varbūt tu to redzi, varbūt nē, varbūt tikai nojaut. Domās izsaki tam. Es pateicos tev par to, ka visu šo laiku manas dzimtas dvēseles daļa bija pie tevis. Es pateicos tev. Tagad es esmu gatavs to pieņemt. Un tad vari ietīt dzimtas dvēseles daļu kādā mīkstā segā vai iesēdināt dīvānā vai kā savādāk. Un tavas iekšējās saules stars to nogādā tavā sirds telpā. Varbūt tā lido, varbūt slidinās, varbūt brauc pa izgaismoto stara ceļu. Tādā veidā šī un arī citas tavas dzimtas dvēseļu daļas ir nokļuvušas tavā sirds telpā. Tu pats vēlreiz vari pateikt paldies tam, pie kā bija dvēseles daļa, un tad atvadīties no tā. Tad arī pats pa savas saules staru dodies atpakaļ uz savu sirds telpu, lai paskatītos, kā tur tagad izskatās. Kad esi atpakaļ savā sirds telpā, vari pavērot, vai tikmēr tur jau ir ieradušās viena vai vairākas, vai varbūt daudzas tavas dzimtas dvēseļu daļas. Varbūt tās vēl turpina plūst un nākt, varbūt pirmās jau ir ieradušās. Vari tās pavērot, vari tām uzsmaidīt, vari ar tā sasveicināties.
tad pieej mazliet tuvāk tām un domās vai čukstus izsaki. Lūdzu, manas dzimtas dvēseļu daļas, esiet tīras. Un tad, pats paejot malā, pavēro, kā tās attīrās. Vai mazgājas baseinā, vai varbūt kādā milzīgā dušā, vai vienkārši peld, jo ūdens tās apņem, nomazgā, attīra un atslāb. Pavēro šo procesu. Šis attīrīšanās process notiek ar visām tavas dzimtas dvēseļu daļām. Varbūt pirmās jau ir nomazgājušās, varbūt dažas vēl nāk pa stariem. Dzimtas dvēseļu daļas zina attīrīšanās procesu, kurš norit tavā sirds telpā. Ļauj, lai process notiek. Varbūt dažas dvēseļu daļas jau ir tīras, varbūt tīra jau ir tikai viena, tad tās, kuras jau ir attīrījušās, vari ietīt kādā sagā. Tās var apsēdināt krēslā, lai atpūšas. Tās var piepildīties ar spēku un enerģiju. Varbūt kāda no tām izrāda prieku. Varbūt kāda vienkārši atpūšas. Un saskaņā ar tevis sākumā izteikto nodomu, pēc attīrīšanās procesa, dvēseļu daļas pašas nonāk un ir savā vietā. Sakārtojas un apvienojas vienotā veselumā. Kāda dvēseles daļa varbūt vēl nāk, kāda vēl mazgājas, kāda atpūšas, kāda priecājas, kāda jau atrodas un ir savā vietā. Skaisti. Tagad tu pats vari nostāties sirds telpas malā un kādu brīdi pavērot notiekošo procesu. Ļauj, lai process notiek tik ilgi, cik tam vajadzīgs. Tas pabeigsies pats. To visu vērojot, savās domās saki: pateicos. Varbūt arī pats sajūti gandarījumu un pateicību par procesa norisi. Ja vēlies, vari vēl uzkavēties savā sirds telpā. Vari vēlreiz izteikt vārdu pateicos gan savai sirds telpai, gan savai iekšējai saulei. Un tad
vari atvadīties, pamājot. Tad, kad esi gatavs, tad dodies atpakaļ uz savu sagatavošanās vietu. Uz to vietu, kurā uzsāki šo ceļojumu sevī. Uz savu sagatavošanās vietu. Uz to gaišo, silto vietu, kur biji pirms šī darba. Tagad vari atpūsties. Vari atslābināties un ievilkt elpu, šoreiz uzsmaidot pats sev. Domās izsaki sev, pateicos. Izsaki pateicos arī visiem tiem, kuri tev palīdzēja šajā darbā. Tiem visiem, kurus sākumā piesauci. Gan zemei, gan saulei, gan kosmosam. Varbūt vēl kāds bija atnācis palīgā. Visiem saviem palīgiem domās saki, pateicos. Tad mirkli vēl uzkavējies šajā vietā, savā sagatavošanās vietā, atpūties un lēnām gatavojies atgriezties šeit un tagad. Tad, kad esi gatavs, tad atgriezies šeit un tagad. Šajā krēslā vai uz zemes, sēžot vai guļot, šajā vietā, kurā tu šobrīd atrodies. Vari izstaipīties, vari dziļi ieelpot, tad uzliec savas plaukstas uz sava fiziskā ķermeņa. Un kad esi izkustējies un sajutis savu ķermeni, tad saki tam pateicos. Tad lēnām, pavisam lēnām atver acis. Un tagad vari paņemt savu klādi un pildspalvu, vari padzerties, vari pierakstīt sev dažus teikumus vai uzzīmēt kādu zīmējumu. Došu laiku kādas 3 minūtes. Un pēc tam sāksim meditācijas 2. daļu. Meditācijas 2. daļu arī iesāksim ar afirmāciju, jeb nodomu izteikšanu vārdos. Tāpēc tagad varat atkārtot aiz manis, skaļi vai čukstus, izsakot vārdos. Es kosmoss, debesis un zeme, saule, daba,
visaugstākais kosmiskais radītāj. Mans augstākais es, mana dvēsele, mans fiziskais ķermeni, visi gaismas un mīlestības spēki, eņģeļi un prieks. Es lūdzu un dodu atļauju, lai citu dzimtu dvēseļu daļas, kuras bija pie manas šīs inkarnācijas dzimtas, tagad ir sakārtotas un apvienotas. To dzimtu dvēseļu vienotā veselumā, kurām tās pieder. Maksimāli harmoniski, visu un katra augstākajam labumam, saskaņā ar kosmosa kārtību. Pateicos. Un tagad iekārtojies ērti. Piever vai aizver acis. Savās domās un iztēlē dodies uz savu sagatavošanās vietu. Tā var būt tā pati, tā var būt arī cita. Tā var būt tā pati, tikai izmainījusies. Vari pavērot to. Vari tajā uzkavēties un aktivizēt savu spēku un enerģiju. Atbrīvojies, uzsmaidi sev, ieelpo mīlestību, ieelpo gaismu, piepildies ar prieku. Ja vajag, uzkavējies vēl savā sagatavošanās vietā. Un tad, kad esi gatavs, tad dodies uz savu sirds telpu. Pavēro vai sajūti, kāda šoreiz ir tava sirds telpa. Varbūt krāsa, varbūt forma, varbūt smarža, vai varbūt sajūta. Tad, atrodoties savā sirds telpā, atceries, ka esi atnācis ar iepriekš izteikto nodomu. Tāpēc tagad domās izsaki citu dzimtu dvēseļu daļas. Lūdzu.
un tad pats pavēro, kā tava sirds telpa piepildās ar citu dzimtu dvēseļu daļām. Varbūt atnāk viena, varbūt daudzas. Pavēro. Varbūt tās ir dažādas. Varbūt kāda atlido. Varbūt kādu atved. Sasveicinies ar tām un uzsmaidi. Un tad domās izsaki tām: lūdzu, attīrieties. Un tad pavēro, kā ūdens tās nomazgā, attīra, varbūt ar kādu gaismas strūklu, varbūt baseinā, varbūt kā citādāk. Kamēr dvēseļu daļas attīrās, tikmēr pats vērsies pie savas iekšējās saules un sasveicinies ar to. Tad izsaki tai vienu vārdu – lūdzu. Tad pavēro, kā tava iekšējā saule izstaro starus uz tām citām dzimtām, kuru dvēseļu daļas līdz šim bija pie tavas dzimtas. Un tagad pavēro, varbūt tās dvēseļu daļas, kuras jau ir tīras, jau pašas dodas pie citām dzimtām, pa tavas iekšējās saules staru. Varbūt kādai vajag palīdzēt, varbūt kādu iestumt, varbūt kādu iesēdināt mašīnā vai kā citādi. Tādā veidā pa gaismas stariem dvēseļu daļas nonāk savās vietās. Tās sakārtojas un apvienojas pašas savā vietā. Tikmēr pats pa vienu no stariem dodies pie kāda viena citas dzimtas cilvēka. Varbūt tu viņu redzi skaidri, varbūt nē, varbūt tikai sajūti vai nojauti. Kad esi viņam pietuvojies, uzsmaidi tam un sasveicinies. Un tad domās izsaki viņam: es atnācu atdot tev tavu dvēseles daļu. Lūdzu, pieņem. Un tad pavēro. Varbūt cilvēks pats to paņem, varbūt dvēseles daļa pati aiziet savā vietā. Varbūt to paņem cilvēka sarģeņģelis, varbūt ir citādi.
jebkurā gadījumā, domās izsaki vienu vārdu – pateicos. Tad brīdi pastāvi. Un tad lēnām atvadies no šī cilvēka. Ja vajag, uzkavējies vēl, varbūt vēlreiz pavēro. Un tad, kad esi gatavs, tad lēnām atkāpies. Un tad pats pa gaismas staru, savas iekšējās saules gaismas staru, dodies atpakaļ uz savu sirds telpu. Dodies iekšā pie savas iekšējās saules un izsaki tai vienu vārdu – pateicos. Paldies viņai par darbu, par starošanu, par atbalstu un par palīdzēšanu. Uzsmaidi savai iekšējai saulei. Uzsmaidi arī savai sirds telpai. Ja vēlies, vari uzkavēties kādu brīdi savā sirds telpā. Un tad, kad esi gatavs, tad dodies atpakaļ uz savu sagatavošanās vietu. Uz to vietu, no kuras uzsāki šo darbu. Uz savu sagatavošanās vietu. Tagad savā sagatavošanās vietā vari atslābināties un atpūsties. Pasaki sev, pateicos. Par divpusēji izdarītu darbu, par savu iekšējo ceļojumu, kuru tu pats veici savā sirds telpā. Atslābinies un atbrīvojies ar labi padarīta darba sajūtu. Ja vēlies, vari uzkavēties vēl savā sagatavošanās vietā un izbaudīt padarīto. Un tad, kad esi gatavs, tad atgriezies šeit un tagad. Šajā vietā, šajā laikā, uz šī krēsla vai uz zemes. Tad lēnām sajūti savu fizisko ķermeni un pieskaries tam, uzliekot plaukstes. Un tad savam fiziskajam ķermenim saki pateicos. Jo tieši viņš tev palīdzēja nodrošināt šo procesu šeit un tagad. Tagad lēnām var izstaipīties. Lēnām
pavisam lēnām atver acis. Tad varbūt dziļi ieelpo, lai vēlreiz sajustu savu fizisko ķermeni. Un tad var paņemt pildspalvu un kladi, varbūt pierakstīt dažus teikumus, varbūt kaut ko uzzīmēt, varbūt vienkārši uzrakstīt savu vārdu. Var padzerties. Savukārt es vēl pateikšu, ka kladē var arī pierakstīt, ka līdz nākamajai reizei šo meditāciju ir vēlams iziet 9 reizes. Kā arī turpināt iepriekšējo līmeņa meditācijas, ja vēl nav paspēts tās iziet. Tāpēc tagad saki sev paldies. Pats sev paldies par darbu. Pateicos.